Re, viss ēters ir te! Saeimas opozīcija savākusi nepieciešamos pārakstus parlamentārās izmeklēšanas komisijas izveidē par finanšu sektora tā dēvētā kapitālā remontu sakām. Par komisijas izveidu parakstījušies Latvija pirmajā vietā, Zaļo un Zemnieku savienības, kā arī partijas stabilitātei Saeimas deputāti. Atsaucoties uz dzirdētām citēju runām, viens no komisijas iniciatoriem, deputāts Ainārs Šlaiseris, pauda, ka viens no uzdevumiem būšot arī izvērtēt notikušo ar trim bankām – PNB banku, ABLV banku un Baltic International Bank. Mēs gribam tikt skaidrībā, kādā veidā Latvijā notika finanšu sektora kapitālais remonts. Mēs zinām to, ka simtiem tūkstošiem cilvēku ir aizvērti konti, daudzos uzņēmumos ir aizvērti konti, mazais un vidējais bizness nevar normāli strādāt mūsu valstī. Kas aiz visa tā stāv? Mēs zinām, ka Lietuvā un Igaunijā uzņēmējdarbības vide ir daudz pievilcīgāka. Latvijā uzsākt biznesu šodien ir ārkārtīgi smagi. Līdz ar to izmeklēšanas komisijai nāksies aicināt un pratināt Fuktuku vadību un citu finanšu uzraugošo struktūru vadītājus, lai saprastu, kas īsti notiek Latvijā. Opozīcija prasa sasaukt Saeimas ārkārtas sēdi 31. Janvārī, lai lēmtu par komisijas izveidošanu. Satversme nosaka, ka Saeimai ir jāieceļ noteiktiem gadījumiem parlamentārā izmeklēšanas komisija, ja to pieprasa ne mazāk kā trešā daļa Saeimas locekļu.